Un tā grāmata, kas ir viņa slavenākā grāmata, ir Mana ģimene un citi zvēri, par to starp citu ir arī filma rādīta. Bet viņam ir arī vairāk citas grāmatas, kas stāst par viņu piedzīvojumiem kā par zooloģiskā dārza īpašnieku un dodoties dažādās ekspedīcijās, vācot dzīvniekus, un kas ir arī ļoti interesanti, lai gan viņš ir slavens kā rakstnieks, viņš ir kļūst slavens tieši tāpēc, ka viņš raksta grāmatas, iemesls, kāpēc viņš raksta grāmatas, nav tas, ka viņš grib būt rakstnieks, bet tas, ka viņš vāc naudu, lai varētu uzturēt to zooloģisko dārzu, un lai arī piesaistītu cilvēku interesi jautājumiem par dzīvnieku sugu tiesībām pastāvēt. Faktiski viņš ir arī vienā, viņa grāmatā, tas man īpaši uzrunāja, viņš teica, ka viņam nepatīk rakstīt, bet tai pašā laikā, starp citu, viņš raksta ļoti jauki, tās viņa grāmatas tiešām ir slavens ar to, ka viņš ļoti labi raksta. Tad nākamais cilvēks, jā, es jums gribēju parādīt, atbildes to jautājumu, ko es varu darīt arī kā skolēns. Ar to arī sākās mans vidas aktīvisms, jo tad, kad es biju pusaudze, mums mežā netālu atradās gaileņu vietiņu, un es atradu, ka vairāk cilvēku to gaileņu vietiņu bija iznīcinājuši, viņi bija izpārdījuši sūnas. Un tad es uztaisīju pati plakātu, ko es piestiprināju tajā gaileņu vietiņā, ka gailēns iznīcināt nedrīkst. Bet tas, ko vispār sāk arī runāt Džeralds Darels un arī citi zinātnieki, tas ir tas, kas mani vēl aizvien paši ļoti satrauc, jo šobrīd faktiski zinātnieki runā par lielāko sugu izzušanu. Un šajā grafikā jūs redzat, cik ļoti strauji izzūd dažādas sugas šobrīd uz zemes. Un faktiski galvenais vaininieks šai sugu izmiršanai ir mūsu cilvēku darbība. Un tad ir arī jautājums, kas notiks tālāk. Un tad jūs arī redzat trīs dažādas iespējas, vai nu mēs ļoti būtiski mainām to, kā mēs dzīvojam, vai nu mēs mazāk kaut ko mainām, tad jūs redzat tas oranžais scenārijs, vai arī, ja mēs turpinām dzīvot kā parasti, tad faktiski mūsu zeme kļūs daudz nabadzīgāka, un mēs zaudēsim ļoti daudz dzīvnieku sugas. Sar citu, te jūs arī varat iepazīt īsto aktīvistu. Īsts aktīvists, ja viņu uzaicinās runāt par kādu tēmu, lai arī par kādu tēmu viņš runātu, viņš mēģinās stāstīt par savām idejām, un viņš mēģinās aicināt un uzrunāt cilvēkus, lai viņi arī atbalsta tās idejas un arī iesaistās aizstāvēt tos jautājumus, kas tam aktīvistam šķiet svarīgi. Te ir vēl viens attēls, un man jāsaka, tas ir otrs cilvēks, kas mani arī ir ļoti, ļoti iedvesmojis. Varbūt kāds viņu zina. Es domāju, ka nē, viņa dzīvoja pirms, nu viņas grāmata ir iznākusi jau pirms 60 gadiem, un diemžēl viņa ir arī mirusi, arī Džeralds Darels ir miris. Tā ir Rachel Carsone, un Rachel Carsone bija zinātniece, un viņa pētīja dažādas ķīmiskas vielas ūdeņos, un viņa secināja, ka ir tādas ķīmiskas vielas ūdeņos, kurus cilvēki savas darbības rezultātā novada vidē, bet kas atstāja graujošu ietekmi uz vidi. Un tā viņas grāmata saucās Klusais pavasaris, un tā ir arī atzīta par vienām tādām ļoti būtiskām grāmatām vispār vidas kustības aizsākumos. Un kāpēc viņa nosauca to grāmatu par Kluso pavasari? Viņa rakstīja par pilsētiņu, kurā sākās pavasaris, bet pēkšņi vairs nebija putnu dziesmu. Un izrādās, ka tie putni bija izduši tāpēc, ka cilvēki lauksaimniecībai un arī mežsaimniecībai ir kaisījuši pesticīdus, un kā rezultātā putni vienkārši gājuši bojā. Un tas viņas tās bija patiesi, jo patiešām tajos laikos pesticīdus kaisīja ārkārtīgi neapdomīgi. Bet faktiski
tās lietas vēl aizvien notiek, jo vēl aizvien cilvēki izmanto jau citus pesticīdus, viņi tic, ka tie ir labāki, bet tajā pašā laikā mēs šobrīd runājam par putnu izušanu, par kukaiņu izušanu. Un vēl ko es gribētu arī īsti pieminēt par Rachel Carson, viņa bija ārkārtīgi drosmīga. Viņa bija zinātniece, un tajā brīdī, kad viņa publicēja savus pētījumus un savu grāmatu, viņa saskārās ar ārkārtīgi lielu pretestību. Viņu kritizēja, protams, biznesa pārstāvi, jo tas, ko viņa teica, bija skaidrs, ka no tā izrietēja, ka jāmaina esošā biznesa pieeja, bet pret viņu arī iebilda akadēmiķi un kritizēja viņas idejas, jo viņa sāk runāt par to, ka ir tādas vielas, kuras mēs novedam vidē, kas vidē nenoārdās un uzkrājās un tieši uzkrājās dzīvos organismos un kā rezultātā cieš gan putni, gan zivis, gan zidītāji. Un viņu arī sauc par histērisku sievieti, jo, lai kritizētu viņas idejas. Un es nesen viņas grāmatu tieši pārlasīju, un man ir jāsaka, ka ar visu to, ka viņa to grāmatu uzrakstīja pirms 50 gadiem, pirms 60 gadiem, man vēl aizvien tā lietas, par ko viņa rakstīja, bija ļoti, ļoti aktuālas. Un lai gan viņa arī toreiz izteica ļoti jaunas idejas, ko cilvēki nezināja, tās idejas bija, viņas vēl aizvien ir būtiskas un svarīgas, un viņas nav apgāstas. Tā kā viņa ir bijusi ne tikai zinātniece, viņa ir bijusi arī tāda, kas ir spējīga skatīties nākotnē, bet sākotnēji viņas darbs izraisīja ārkārtīgi lielu pretestību un ārkārtīgi lielus iebildumus. Bet jautājums par pesticīdu izmantošanu noris vēl aizvien. Un te es gribēju parādīt kādu cilvēku no Latvijas. Tas ir Pāvels Melns, viņš ir zemnieks no Latvijas. Un viņš faktiski aizsāka vienu kustību ar savu iesniegumu Manā balsī. Tātad jūs droši vien zināt, kas ir Mana balss, tā ir platforma, ar kuras palīdzību cilvēki var vākt kolektīvos iesniegumus. Un ja jums izdodas savākt šajā platformā vairāk kā 10 000 parakstus, tad šis iesniegums nonāk Saeimā, un Saeimai ir jādara zināms, ko viņa šo iesniegumu darīs un kā turpinās. Un tad pastieties vienkārši tāds viena cilvēka iesniegums, uzrunāja vismaz 11 000 citus cilvēkus, un kā rezultātā šobrīd Saeimā deputāti skata viņa pieteikumu par to, ka vajadzētu aizliegt lietot pesticīdus apdzīvoto māju tūmā, lai pasargātu tur dzīvojušo cilvēku veselību. Un šis iesniegums nonāca Saeimā. Saeima tālāk šo iesniegumu iedeva vides ministrijai, kas pie tā strādāja, kādā veidā to var īstenot. Un tūlīt tas atkal atgriezīsies Saeimā, kur jau būs jautājums par to, kāda likuma tiks pieņemti. Tā kā pat tā pavisam vienkārši cilvēka iesniegums, ja tu runā pa lietām, kas ir svarīgas arī citiem, tad tas var aiziet un likt Saeimas deputātiem ķerties klāt pie jautājuma risināšanas. Te es jums gribu parādīt, vēl kā tie ir praktiski cilvēki cīnās pret pesticīdu piesārņojumu. Šis attēls ir no Ziemeļitālijas, no kādas zemnieku saimniecības, kas ir bioloģiskā zemnieku saimniecība, tātad viņi neizmanto pesticīdus. Un, diemžēl, blakus tuvējo lauku īpašnieki lieto pesticīdus, kā rezultātā viņi uzcēla milzīgus tādus tā kā siltumnīcas un pārklāja visu ar potlienu plēvi, lai varētu turpināt ražot bioloģiski audzētu produkciju. Tā kā jūs redzat, ka tās problēmas ar pesticīdiem, tas nav tikai Latvijā, tas ir ļoti aktuāli arī citās Eiropas zemēs. Un katrs cīnās kā var. Tad viens ar petīciju, un otrs aizsargāt savus laukus. Te jūs redzat divus cilvēkus. Viens no tiem
ir Karls Bērs, un tie bija cilvēki, kas aizstāvēja to Ziemeļu Itālijas pilsētu, kas cieta no apkārtējo lauku pesticīdu piesārņojuma, un viņi bija tie, kas palīdzēja šai pilsētai pieņemt jaunu likumu, uztaisīt referendumu un arī uzskatīt, ka viņa teritorijā, šīs pilsētas teritorijā un laukos nedrīkst lietot pesticīdus. Un tad rezultāts bija tāds, ka lauksaimnieki iesūdzēja viņus tiesā par to, ka viņi apdraud šo cilvēku biznesu. Un faktiski sākās tiesas prāva pret abiem šiem cilvēkiem, apvainojot, ka viņi traucē citu cilvēku biznesam, bet faktiski mēs runājam par vārdu brīvību, pie tam šie cilvēki neizplatīja melus. Tie cilvēki stāstīja par saviem pētījumiem un to, ko viņi bija zinājuši un sapratuši. Un šī tiesas prāva beidzās ne ar ko. Un šobrīd Karls Bērs, viņš ir aizgājis politikā, tātad viņš no eksperta ir aizgājis uz politiku, viņš ir Vācijas Bundestāga deputāts, kur viņš arī mēģina turpināt to, ko viņš iesāk runāt par pesticīdu kaitējumu pret cilvēkiem. Un šeit ir vēl viens zinātnieks, ko es jums gribu parādīt. Šis ir zinātnieks no Kanādas, Leo Trasande, es tieši šobrīd lasu viņa grāmatu, un arī kāpēc šis zinātnieks ir sācis runāt par darīt to, ko viņš dara, un runāt par tām problēmām. Viņš pats ir sācis savu karjeru kā pediatrs, un viņš saskārās ar ģimeni, ka viens no viņa pirmajiem pacientiem izrādījās bija saslim, viņam parādījās autismu pazīmes, un tad viņš sāka pētīt, kāpēc ir bērni, kuri šobrīd jau dzimst, kuriem ir autisms, un izrādās, ka šobrīd tādu bērnu skaits, kuriem ir autisms, ir ārkārtīgi pieaudzis. Un viņš arī sāka pētīt, kāpēc tas ir pieaudzis, un nu, viena no lietām, kas veicina šādu dažādu attīstības traucējumu parādīšanos, atkal ir tie paši pesticīdi un arī citas ķīmiskās vielas, ar ko mēs saskaramies ikdienā. Un viņš ir sākotnēji, viņš ir strādājis kā bērnu ārsts, bet šobrīd viņš jau vada tādu starptautisko zinātnieku grupu, kur viņi pēta par šo ķīmisko vielu ietekmi uz cilvēku veselību, un kur viņš arī runā par to, cik svarīgi mums ir novērst šādu negatīvu ietekmi. Tā grāmata, ko viņš ir uzrakstījis, ko es tieši lasu, ir Siker, Fatter un Purer, tātad slimāki, resnāki un nabagāki, kur viņš runā par to, kā mūs ietekmē ķīmiskās vielas, ar ko mēs saskaramies savā ikdienā, un arī par to, kā mēs varam sev pasargāt. Un tā ir savukārt jautājums, kas arī mani pašu ļoti, ļoti nodarbiņo, jo es pat arī esmu ķīmiķe, un man pašai ļoti daudz jādomā par tiem jautājumiem, kāpēc mēs tik plaši izmantojam dažādas ķīmiskas vielas, kas atrodas gan mūsu sadzīves produktos, gan arī, kas tiek aizsītas uz lauka, tātad pesticīdi. Mēs nepārāk daudz sākumā zinām par šo vielu dabu, bet vēlāk izrādās, ka šīs vielas ietekmē ļoti spēcīgi mūsu veselību un ir tīpaši bērnu veselību, jaunā nākamās paaudzes veselību. Un te ir arī ļoti bieži mēs arī runājam par vidas aizsardzību, ka vidas aizsardzība ir pārāk dārga, un tad te jūs varat redzēt, ka tā zinātnieku grupa Leo Trasandes vadībā aprēķinājuši, ka tie zaudējumi, ko mums rada veselības traucējumi no saskarsmes ar šīm ļoti kaitīgajām vielām, tātad tās ir vielas, kas ietekmē mūsu hormonālo sistēmu, ka tie zaudējumi faktiski ir lēšami miljardos. Viņš ir aprēķinājis, ka par to maksā visa Eiropas Savienība. Tās izmaksas ir 160 miljardi,
tas ir pie ļoti konservatīviem aprēķiniem. Bet viņš saka, ka faktiski mēs varētu runāt par daudz lielākām izmaksām, ja mēs vēl vairāk varētu aprēķināt. Jo ir ļoti grūti arī šādu informāciju savākt. Un vēl es jums arī gribēju parādīt, ka tā problēma šobrīd tiešām ar ķīmisko piesārņojumu ir ļoti, ļoti samilzusi. Mēs ļoti daudz zinām par klimata pārmaiņām, un mēs ticam klimata pārmaiņām šobrīd, ja pirms kādu laiku mēs vēl tam neticējām. Bet klimata pārmaiņas ir tikai viena no problēmām, ko mēs uz Zemes izraisam. Un te jūs varat redzēt tajā attēlā, ka patiesību sakot, klimata pārmaiņas, ja mēs salīdzinām ar mūsu pārējo ietekmu zemeslodi, vēl nav pats trakākais. Jūs redzat, ka tas ir vēl aizvien tādā dzeltenajā joslā, tātad climate change riski. Bet vislielākās mūsu šobrīd tās ietekmes ir arī tas, ka mēs esam ūdeņos novadījuši ļoti daudz barības vielu, un mēs ļoti, ļoti zaudējam bioloģisko daudzveidību. Tas ir dzīvnieks, par ko es biju sākus runāt pašā sākumā. Un savukārt runājot par ķīmiskajām vielām, tas ir tas attēlā par novel entities, tātad tas ir gan plasmas piesārņojums, gan arī ķīmisko vielu piesārņojums, ka šobrīd zinātnieki lēš, ka problēma ir ārkārtīgi nopietna. Faktiski tā ir ļoti, ļoti būtiska problēma, un dati rāda, ka mēs šobrīd ārkārtīgi ietekmējam to, kas notiek uz Zemes. Nu jā, un tad par mani. Mani pašu bērnībā interesēja vides aizsardzība, bet pirmais, ar ko es sāku, bija pētniecība. Un sākumā es mēģināju saprast, kāds ir vides stāvoklis. Bet tad, kad es sāku saprast, kāds ir vides stāvoklis, es sapratu, ka ar to neko labu mēs nevaru vēl izdarīt. Nu, ja mēs visi zinām, ka viss ir slikti, kāds ir no tā mums labums, mēs vienkārši zinām, ka kaut kas ir jādara, bet ko mēs varam darīt? Un tad es domāju, ka nākamais, par ko būtu jāstrādā, būtu risinājumi. Un toreiz arī ieguvu vides zinātņu inženieru doktoras grādu, jo man interesē tieši, kas ir tas, ko mēs varam darīt, lai mēs to vides stāvokli uzlabotu. Un tad es sapratu vienu lietu, ka tas, ka mēs zinām, ko darīt, vēl nenozīmē, ka mēs to darīsim. Jūs pastieties arī, kas notiek ar klimata pārmaiņām. Mēs tīri labi zinām, ko darīt ar klimata pārmaiņām, bet nekas ļoti daudz nemainās. Un faktiski tas, kas visgrūtākais, ir jautājums par mūsu uzvedību. Un kā mēs varam mainīt savu cilvēku uzvedību? Un šobrīd jau man pētniecība ir tieši par cilvēku uzvedības maiņu, kur es kopā Vidzemes augstskolā ar vairākiem pētniekiem pētam, kā mēs varam pozitīvi mainīt cilvēku uzvedību un labāk šķirot atkritumus. Bet es nezinu, cik daudz no jums redzēs šo filmu Don't Look Up. Man pašai šī filma ārkārtīgi patika, jo es jūtos tieši tāpat, kā tie abi zinātnieki filmā. Tiešām, es par šo filmu varu teikt, tās bija mans izjūtas. Un tad, kad es pirmo reizi redzēju kritiķu atsauksmes par šo grāmatu, par šo filmu, tās nemaz nebija tik labas atsauksmes. Pašā sākumā viņas bija tāds atturīgas. Tik un tā es uzskatīju, ka tā filma ir ārkārtīgi svarīga. Bet tagad es zinu, ka šī filma pat ir izraudzīta jau uz Oskaru nominācijām. Un ja jūs neesat redzējuši, es pat tiešām iesaku to filmu noskatīties. Es domāju, ka vides zinātnieki tā ir jutušies ļoti, ļoti ilgu laiku. Gan sākot ar Rachel Carsoni, gan tie cilvēki, kas pēta klimata pārmaiņas. Protams, šī filma ir par komētu, bet komēta ir tikai metafora. Un tā ir tā realitāte, ka mēs, jūs atklājat kaut kādu problēmu, jūs redzat, ka nav labi, ka tā situācija nav laba. Bet tā pašā laikā neviens neklausās uz to. Tātad nestieties uz augšu. Un tajā brīdī tu kā zinātnieks, tu īstenībā saproti, nu, kāds ir labums no tavas zinātnes, ja tu esi iegūst depresīvus rezultātus, un tu redzi, ka faktiski tas, kā mēs virzāmies, nav īstais virziens, bet nekas no tā nemainās. Un cilvēki to vispār negrib dzirdēt.
un cilvēki pat tam nepievērš vērību. Un es arī pati ļoti tāpēc iesaistījos nevalstiskajās organizācijās, un kopā mēs ar dombiedriem esam organizējuši gan dažādus pasākumus. Mana sākotnējā darba vieta bija Baltijas vīdes fórums, kur mēs vairāk strādājām kopā ar vīdes projektiem dažādiem, īstenojām dažādus gan pētnieciskus projektus, gan praktiskus projektus, gan informatīvus projektus. Un tad es pēc tam, kad es ieguvu inženieru zinātņu doktora grādu, es pārgāju uz ekodizaina kompetences centru. Tā ir arī biedrība, ar kuras palīdzību mēs gribam cilvēkiem parādīt, kādi būtu vidē draudzīgi risinājumi. Un es arī aktīvi darbojos vīdes konsultatīvajā padomē, un tad, ja jūs prasījāt arī, ko var darīt jaunieši, tas, ko jūs varat darīt, jūs noteikti varat pastīties, kādas ir vīdes organizācijas Latvijā, kas jūs piesaista. Nu, es domāju, ne tikai vīdes organizācijas, ir arī citas sfēras, kur un NVO ir ļoti laba iespēja sākt darīt arī kaut ko praktisku. Bet, jā, un tad es arī sapratu, ka ja mēs strādājam tikai Latvijā, tad patiesību sakot ir grūti panākt izmaiņas, jo mums ir arī ļoti bieži atsaucas, kad Eiropa visu nosaka. Nu, tā viss nav, mēs kopā nosakam, kas notiek Eiropā. Bet tad es arī uzmeklēju līdzīgu organizāciju, kas man likās ļoti svarīga, aizstāv tieši to, ko, kas man ir svarīgi, un tā ir Pesticide Action Network Europe. Un es kļuvu par tās organizācijas biedru, un man ir jāsaka, man tas arī ļoti patīk, jo viņi palīdz savām dalību organizācijām gan ar informāciju, un mēs uzreiz arī zinām, kas Eiropā notiek un kas ir tās lietas, kur mums ir jāiesaistās. Un šī organizācija, viņi runā par atbildīgu rīcību, izmantojot pesticīdus, un viņiem ir arī bijuši vairākas kampaņas, varbūt jūs Latvijā pamanījāt, mēs piedalījāmies kampaņā glābiet bites un lauksaimniekus, un darbojoties šādā organizācijā, tu tiec arī, tu labāk nu, saproti tos procesus, kas notiek. Bet vēl aizvien man ir jāsaka, don't look up. Tiemžēl, jo tas, ko tu jūti, ka strādājot kopā ar vīdes organizācijām, ar to vien nepietiek, jo tas nenozīmē, ka kaut kas arī mainīsies politikā. Un pie tam tās organizācijas, viņas strādā ar datiem, tās organizācijas piesaist zinātniekus, tajās organizācijās strādā zinātnieki. Un tik un tā tu jūti, ka tu stāsti, tu informē, tu rādi, un nekas no tā nemainās. Tāpēc, ka nu, atsieši politiķi saka, ka viņa problēma vienkārši neredz. Un tad, jā, tad arī man bija likumsakarīgi, ka es piedalījos progresīvo partijas dibināšanā, un tad es arī aktīvi tajā darbojos. Jo man ir ļoti šķiet, ka mums pietrūka partija, kas patiešām domā par vides aizsardzību un arī par solidaritātes ar cilvēkiem. Un, nu, tiemžēl tā ir, ka ja tu jūti, ka kaut kur ir tukšums un ka tu nespēji neko ietekmēt, tad, nu, tad ir jāmeklē tālāk, ko tu vari ietekmēt. Ja tā pavisam godīgi, es ļoti labprāt paliktu pētniecības līmenī, man patiešām patīk pētīt, bet tā realitāte ir tāda, ka ja tu gribi kaut kādas labas pārmaiņas, un ja tu saproti, ka tev ir problēmas, tad ja tev pretīm nebūs dzirdīgs politiķis, kas gribēs iedziļināties, saprast un ieviest pārmaiņas, tad arī nu, tad būs kā tajā filmā. Kur visi sēdēja pie viena galda un ļāva komētai uzkrist uz mūsu galvām. Es gan ļoti ceru, ka tā mēs nedarīsim. Bet, un es arī ceru, ka
šobrīd jau veidosies cita politiķa paudze, ka zinātniekiem nevajadzēs kļūt par NVO aktīvistiem vai vēlāk vēl par politiķiem, lai viņi būtu sadzirdēti. Jā. Bet tad ir jautājums, ar ko sākt. Un es varbūt arī pajautātu tagad to jums pašiem. Ar ko jūs domājat, ar ko jūs varētu sākt, vai arī varbūt jums ir kāds jautājums, ko jūs gribētu uzzināt, lai jūs varētu sākt. Es tad tūlīt jums uzlikšu. Jā. Bet man ir jautājums, vai jums ir tagad kādi jautājumi? Es jau skatījos, tur iepriekšējā slīdā bija īstenībā sakrājušies ļoti daudz jautājumi. Labi, tūlītās arī es atveru vaļā. Jā, vai katra cilvēka individuāla ieraduma maiņa? Tā lieta ir tāda, ka vidas aizsardzībā nav viens atbildes. Vidas aizsardzībā tās atbildes ir daudzas, tās ir vairākas. Mēs nav viena vienkārša risinājuma. Un tas nozīmē, ka mums visiem kopā ir jāmaina tie ieradumi. Un piedevām siltumnīcas efekta gāzes, tātad tas, kas izraisa klimata pārmaiņas, tā ir vienvides problēma, bet vielas atkritumu, ko mēs izmetam vidē, tā ir cita vides problēma. Un klimata pārmaiņas mums ir jārisina, atsakoties no fosilās degvielas, bet tai pašā laikā ar to mēs nemainīsim to vides piesārņojumu, ko mēs šobrīd radām. Un tieši tāpēc mums ir jāmācās šķirot atkritumus, un patiesību sakot pirms atkritumu šķirošanas atkritumus arī neradīt, lai mēs varētu atrisināt šo problēmu. Tātad viens otru neizslēdz. Mums vajag rīcības gan attiecībā uz aviācijas nozari, gan attiecībā ar to, kā mēs katras ikdienā izmantojam resursus un arī šķirojam. Kā uzrunāt vecākās paaudzes, ietiepīgus, pat mietpilsoniskus cilvēkus? Nu, lūk, tas ir tieši tas sarežģītais jautājums, ko mēs varam darīt. Un tas ir tas, ko zinātnē šobrīd arī pēta, kā mēs varam mainīt cilvēkus ieradumus un kā mēs varam cilvēkus uzrunāt. Bet viena lieta, kas cilvēkus ietekmē, ir draugu un kaimiņu rīcība. Un, piemēram, ja sākumā cilvēki atsakās šķirot atkritumus, tajā brīdī, ka viņi pamana, ka arī citi šķiro, viņi tomēr sāk tam sekot līdzi. Vai arī, piemēram, ja jūs dzirdējāt arī par tiem pašiem vakcināciju pret covidu, tad, piemēram, daudzi vecākās paaudzes cilvēki, kas sākumā it kā bija domājuši, ka viņiem nevajag vakcinēties, viņi tomēr nolēma vakcinēties tad, kad viņus uzrunāja viņa ģimenes locekļi. Starp citu arī bērniem, arī jauniešiem var būt liela loma. Protams, ir grūti mainīt ieradumus, bet arī daudz kur pasaulē, tāpēc pievērš lielu uzmanību vidas izglītībai tieši skolās, lai gan man ir jāsaka, tas ir mazliet netaisnīgi pret bērniem, ja mēs piemēram bērniem iemācām skolā labi šķirot atkritumus un viņš atnāk uz mājām un tur viņam pasaka, ej, beidz ņemties ar šiem sīkumiem. Tam bērnam tā ir uzkraut pārāk liela atbildība un patiesību sakot, tas nav ļoti taisnīgi. No otras puses mums ir ļoti grūti savādāk kaut kā ietekmēt daudz cilvēkus, un, bet es gribētu teikt, ka lielā mērā tieši jaunās paaudzes rokās ir daudz, jo, jā, un tas, ko es arī jūtu, ka jaunie cilvēki jau maina. Kāds ir mans nākotnes paredzējums, optimistisks vai pesimistisks? Es pat nezinu. Es negribu neko tādu teikt, jo jūs tādā atcerties, kas notika ar Nikitu Trojanski, vai ne?
Viņš izteica pesimistisks prognozes balstoties uz esošo situāciju, un tagad viņam pasaka, ka eksperts kļūdījās. Nu, īstenībā nevarētu teikt, ka Nikita kļūdījās. Viņš izteica savu prognozes balstoties uz to informāciju, kas viņam tajā brīdī bija pieejama. Un tā ar tiem ekspertiem arī ir. Bet es esmu optimiste. Es domāju, ka pārmaiņas būs, mēs sadzīvosim ar pārmaiņām, cilvēks izdzīvos, un es ceru, ka ne pārāk lieliem zaudējumiem. Bet, diemžēl, tā ir tā realitāte, ka mēs cilvēki dzīvojam caur krīzes situācijām. Jūs jau paši arī zinat, ja, cik daudz ir tie, kas maina savu uzvedību, tad, kad parādās pirmās problēmas. Parasti cilvēki maina savu uzvedību tajā brīdī, kad ir krīze, diemžēl. Kāda rezultāta jau ir sasniegta ar aktīvismu? Nu, viens, piemēram, ko es varu noteikti pateikt, jā, jūs noteikti zinat depozītu sistēmu, ka Latvijā sāksies depozītu sistēma. Tas gan nav mans sasniegums, tajā ir zaļā brīvība, bet arī es piedalījos tajās diskusijās un arī es gāju uz Saeimas sēdēm un piedalījos konkursa rezultātu novērošanā. Un tad tu redzi, ka tās pārmaiņas ir un ka tas arī notiks. Tāpat arī runājot par to pašu pesticīdu lietošanu, tad es domāju, ka šobrīd mainās cilvēka attieksme pret pesticīdiem. Un tā jau tu nevar pateikt, ka tas ir viena aktīvista nopelns. Tas ir vairāk aktīvistu kopdarbs. Un tas pilnīgi noteikti ir tas, kas parādās, ka tādas lielas izmaiņas tu vari izdarīt tikai tad, ja tu sadarbojies ar citiem un kopā strādājot. Bet es domāju, ka ja Reičela Kārsone, kad rakstīja grāmatu, viņa bija vienuļa, tad šobrīd ir ļoti liels cilvēku skaits, kas saprot viņas idejas, kas šobrīd runā par to problēmu. Un man ir jāsaka, piemēram, Eiropā tā likumdošana mainās. Patētiska. Kur pazūd šaubas, ka tas ir patētisks idiotisms? Un ka pirmais, es nolasīšu jums visu. Ko darīt, ja, kad liekas, ka sava darbība ir absolūti patētiska? Zīmju izlikšana mežā, neizpārdīt gailēnas. Kur pazūd šaubas, ka tas ir patētisks idiotisms un ka pirmais cilvēks, kas nāks garām, to vienkārši neiesviedīs miskastē. Nu, tam es varu piekrist. Es to izdarīju 12 gados, un tas bija naivi. Un es, protams, cerēju, ka neizmetīs miskastē, bet nu, viņš izpārdīja to manu uzrakstu tieši tāpat kā gailēnas. Un, protams, ka laiku augot, tu saprot, ka ir lietas, ko ir grūti mainīt, vai arī tev ir jāstrādā ar citām metodēm, lai varētu izdarīt šīs izmaiņas. Un tu jau audz ar to laiku, bet es gribu teikt, ka Latvijā šobrīd aktīvisti, viņi ir panākuši ievērojamas izmaiņas. Jā, jā, mēs arī paskatāmies arī citās jomās, piemēram, uz to pašu. Šobrīd, kas ir Saeimā nonāks, ir civilās sabiedrības likums. Tātad par to, kā noregulēt vienzimumu pāru attiecības, tad iedomājieties, ka sākumā par šo sāk runāt, un vēl kad bija praida pirmsākumi, vispār tas bija kaut kas neiedomājams. Un toreiz vēl cilvēki mētājās ar kāku maisiņiem. Un šobrīd tomēr Saeimā jau ir likumprojekts. Tā kā aktīvisti var ietekmēt to, kā mēs dzīvojam un kā mainās, bet jāatcerās, ka tas prasa laiku. Kāds ir mans mēķis iesaistoties vīdes aktīvismā? Nu, pirmais, kas man ļoti, ļoti aizskāra, ir tas, ka vienkārši daba pazūd. Un mans mēķis ir panākt to, ka mēs nezaudējam dabu. Un ka mēs nezaudējam dzīvniekus, un ka dzīvnieki ir arī liela daļa mūsu dzīves vērtības. Un tas varētu būt ir mans mērķis. Tas, ko es esmu arī tagad ieraudzījusi, toreiz
Bērnībā es vairāk runāju par dzīvnieku sugu izmiršanu. Tā kā es strādāju kā ķīmiķe un skatos, kā pesticīdi ietekmē dabu un cilvēkus, es saprotu, ka tā nav runa tikai par dabu. Sen vairs tā nav runa par dabu, tā ir runa arī par mūsu izdzīvošanu. Un arī par to, ka mums, un teiksim, ja es tā saku, arī bērniem ir tiesības piedzimt veseliem, ir tiesības piedzimt veselīgā vidē un ir tiesības arī nākotnē dzīvot, jo faktiski es varu atgriezties pie tā, kas ir ilgtspējības definīcija, tātad kas ir ilgtspējīga attīstība. Tā ir tāda attīstība, ka mēs varam, piepildīt savu dzīvi, neapdraudot nākošo paaudžu dzīves. Patiesībā sakot, tas ir lielā mērā par jums. Tātad es domāju, ka tas nebūtu labi, ja mēs šobrīd manas paaudzes cilvēki, kas dzīvo uz zemes, izmantotu visus resursus tā, ka jums pēc tam vairs nebūtu, ko izmantot. Un ka jūs saskartos tikai ar krāsmetām. Nu, tas ir mans mēģis, jā, lai mēs varētu saglabāt to skaisto dabu, kas mums ir. Un arī par to, ka arī tie nākamās paudzes un tie bērni, kas dzims vēlāk, ka arī viņiem būs iespējas dzīvot uz zemes un baudīt to, ko mēs tagad baudam. Vai ir vēl? Vēl ir daudz citu jautājumu. Labi. Ko es esmu studējusi? Es pati sāku studēt ķīmiju. Man ķīmija ļoti, ļoti patīk. Bet man ir jāsaka uzreiz, tad, kad es izstudēju ķīmiju, tad es sapratu, ka ķīmija, vismaz tajā laikā, kādas bija laboratorijas, ir ārkārtīgi kaitīgas sievietēm, kas vēlās bērnus. Un tad es sāku ļoti interesēties par vidas ķīmiju. Aktīvisms ir nepateicīgs darbs. Kāpēc to darīt, ja tas aizņem tik daudz laika un ir maz atdeves? Nu, tas ir jautājums, ko tu dzīvē vēlies un kas ir tas, ko tu gribi sasniegt? Un arī kas ir tas, kas, varētu teikt, virza tavas darbības? Un man jāsaka, man lielā mērā tiešām ir svarīgi tieši tas, ko es jums teicu. Man ir svarīgi tas, ka es varu piedalīties, ka es kā cilvēks varu dot savu ieguldījumu tajā sabiedrības attīstībā. Un līdz ar to tas aktīvisms, varbūt viņš ir nepateicīgs tādā ziņā, ka tev visu laiku jāskien sienā, bet no otras puses viņš ir pateicīgs tā, ka viņš dod gandariem par to, ko tu izdari, un otras man ir jāsaka, ka caur aktīvismu es esmu satikusi ārkārtīgi brīnišķīgus cilvēkus. Patiešām ļoti jaukus iedvesmojošus cilvēkus, un tā ir arī lieta, ka aktīvisti viens otru iedvesmo. Vai vienkārši protestēšana kaut ko sasniedz? Nē. Vienkārši protestēšana nē. Faktiski tā pati depozīta sistēma, tas cilvēks, tur ir divi cilvēki, kas stāvēja depozīta sistēmas idejas pirmsākumos Latvijā, kas to visu laiku ir virzījuši. Tas ir Jānis Brīzga un Ojārs Balcers, un viņi to ir darījuši 20 gadus. Bet, nu, jūs redzat, nu, tas rezultāts ir tāds, ka tas notiek visā Latvijā, tā kā tas ir ilgi viņi pie tā ir strādājuši, viņi ir izmantojuši dažādas formas, viņi ir izmantojuši manu balsi, viņi ir gājuši Saeimu, viņi ir veikuši pētījumus, viņi abi zinātnieki starp citu. Ar vienkārši protestēšanu tālu netiksi, bet nereti ar vienkārši protestēšanu tu vienkārši sāc to lietu kustināt. Un tu satiec citus cilvēkus, kam tas ir svarīgi. Kāpēc sabiedrībai šķiet, ka masu demonstrācijas ir efektīvas? Savā ziņā masu demonstrācijas arī ir efektīvas, tāpēc, ka tās palīdz paust to viedokli, un tās palīdz arī savāk domu biedrus, bet es pilnīgi piekrītu, ar to nepietiek. Kā es nonācu šajā nozerē? Un kāpēc tieši šajā un ne citās sfērās. Nu,
Jā, es jau jums teicu, man ļoti patika ķīmija. Man tiešām vienkārši ļoti patika ķīmija. Un man liekas, ir ļoti labi, ka es tā zināšanas šobrīd varu izmantot, sniedzot arī labumu cilvēkiem. Man patīk arī mācīt cilvēkus, man patīk izglītot cilvēkus, man patīk konsultēt cilvēkus. Un tādējādi man vienkārši pašai šķiet, ka es daru labu darbu. Kā iedrošināt citus? Nu, droši vien ar piemēru. Un man liekas, ir tas arī, ka mēs esam ļoti dažādi cilvēki. Un man ir arī jāatzīst, ka es varu ļoti daudz darīt aktīvismā, jo man ir veicies ar ģimeni, man ir vīrs, kas man atbalsta. Bet es zinu arī cilvēkus, kas, piemēram, viņi strādā biznesā, viņiem nav laika, piemēram, lai būtu aktīvisti. Bet tas, ko viņi dara, viņi atbalsta aktīvistus. Es zinu, ka jūs noteikti esat dzirdējuši, jo Latvijā ir mecenāti, kas ir pārskatījuši milzīgs naudas, piemēram, Latvijas bērnu slimnīcai. Jā, tātad ik viens cilvēks ar savu darbu, viņš var kaut kādā veidā šīs idejas virzīt. Un mums, piemēram, ir bijis arī tā, ka mēs pirms 10 gadiem kopā ar domu biedriem organizējām Latvijas vecāku fórumu. Un, piemēram, tur mums tajā fórumā bija vislabākais moderators. Tas bija Valds Melderis. Viņš ikdienā nav aktīvists, viņš ir radio DJs un viņa biznes, viņš brauc ar motocikliem, viņa hobijs ir, un viņa biznes ir tas, ka viņš vada dažādus pasākumus, bet šo pasākumu viņš mums novadīja, un pie tam viņš šo pasākumu tiešām mums novadīja ļoti labi, un tas bija viņa brīvprātīgais ieguldījums. Līdz ar to ne visiem ir jākļūst par aktīvistiem no rīta līdz vakaram, bet aktīvi cilvēki var iesaistīties un palīdzēt dažādu ideju veicināšanā arī blākus savai pamatprofesijai. Jautājums, kā es varu palīdzēt videi? Viens, ko es teiktu, ir pilnīgi noteikti izglītoties, un pie tām šobrīd vides aizsardzībā ir vajadzīgi visi dažādāko veidu speciālisti. Tie var būt gan, nu, tas, piemēram, par cilvēku uzvedību, to pēta psihologi, tad jautājums, kā mēs varam radīt videi labākus produktus, to dara inženieri, kā mēs varam radīt labākus likumus, to dara juristi. Bet pirmais, kas ir tiešām ļoti, ļoti svarīgi, ir tās zināšanas, un jo vides aizsardzība tā nav tikai viena joma, faktiski vides aizsardzība ir horizontāla joma, un tas, kas būtu ļoti labi, ja ik viens cilvēks, kas strādā savā nozarē, viņš apzinātos to, kā viņš ar savu darbu var darīt tā, lai samazinātu savu ietekmi uz vidi. Un kā var iesaistīties vides aktīvismā, ja es esmu tikai jaunietis? Es iesaku paskatīties Latvijas organizācijās, piemēram, tā noteikti būtu Zaļā brīvība, vai Pasaules dabas fonds, vai Latvijas dabas fonds, vai arī Zero Waste Latvija, viņi meklē bieži vien brīvprātīgos. Un sākotnēji tā var būt vienkārši brīvprātīga iesaistīšanās dažādās akcijās un pasākumos. Sekojiet līdzi, skatieties. Un tad arī, jā, tas varētu būt tas sākums. Bet otrs es noteikti arī teiktu, ļoti svarīgi ir izglītība. Un vēl svarīgi ir arī tas, ko dara jūsu mācību iestāde, ko dara skola. Un, piemēram, man liekas, pirmā ģimnāzija nav ekoskola, vai ne? Nu, tas var būt pirmais, ko var izdarīt, jo Latvijā ir daudz ekoskolas, kur viņas jau skolā skatās un domā, ko viņi var darīt, lai uzlabotu situāciju. Vai ir vēl kāds jautājums? Tagad es izlasīju visus jautājumus, kas bija ienākuši. Es varu uzdot arī šeit, ja mēs paturpinām par ekoskolām, tad tā mūsu situācija šobrīd ir tāda, ka iepriekšējos gados bija doma tādu realizēt, bet diemžēl vadība nenāk tik ļoti pretī, vai varbūt ir kaut kāda veida, kā varētu pārliecināt un mēģināt vairāk
pastumdīt vadību, lai viņi arī atbalstītu skolānu iniciatīvas. Jā, tas nav viegli. Es domāju, viens ir arī pameklēt, varbūt, kad starp skolotājiem ir kāds skolotājs, kas to gribētu uzņemties. Jo faktiski, lai sāktu tās dalība ekoskolās, ir vajadzīgs ekoskolas koordinātors, kas visbiežāk ir skolotājs. Bet vēl ko jūs varat izdarīt? Nu, jūs varat pastīties kā skolēnu padome un jūs varat arī sazināties ar vidus izglītības fondu un aprunāties ar viņiem. Tur ir, mēs pēc tam varam sarakstīties, tur faktiski vajadzētu rakstīt Danielam Trukšānam un pajautāt, ko viņš iesaka darīt šādā situācijā, ja jums ir vēlme, bet skolas vadībai īsti vēlme nav. Jautājums arī uzreiz ir pajautāt, kāpēc skolas vadība to negrib. Droši vien, ka skolas vadībā ir kaut kāds bailes. Varbūt viņi domā, ka tas ir pārāk dārgi. Tas jums ir jāpajautā. Kas ir tie iemesli, kas attur piedalīties ekoskola kustībā? Un tad apdomāt, ja tās bažas ir pamatotas, kā tās bažas varētu novērst. Paldies! Labi, es zinu, ka jums tūlīt sāksies vēl viena lekcija, un jums noteikti ir jāaizskien uz tualeti, vai ne? Jā, varbūt varētu parādīt to pēdējo vārdu mākoni, kas sanāca tajā slido. Labi, tūlītās. Tā. Man liekas nejauši viņa. Jā, tad šī ir jums laikam pēdējais moments, kad jūs varat paprasīt jautājumus, ir kādi vēl dagoši palikuši. Un jā, tad jau varēsiet gatavoties nākamajai lekcijai. Tā, es tūlīt skatīšos tos rezultātus tā. Vegetārismu. Es tūlīt parādīšu jums, jā, lai jūs visi to varētu redzēt. Vegetārisms. Starp citu, tā nemaz nav slikta doma, jo patiešām vegetārisms ir, samazinot gaļas patēriņu, mēs varam ļoti daudz izdarīt. Pilnīgi noteikti. Ej zāli! Nu, tas ir tu vegetārismu. Jums tiešām, tas jautājums nav tā, ka mums ir jāatgriežās alās. Jautājums par to, vai mēs spējam sabalansēt savas vajadzības, second hand apģērbs, ievērt normālus politiķus, piedalīties protestos, dalību skolas protestos, ievēlēt pareizos cilvēkus. Nu, es jums teiktu, jā, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi, ka jūs, nu, ir tāds teiciens, ja jūs neinteresēties par politiku, tad politika interesējas par jums. Nu, mēs varam izrādīt, ka mums neinteresē politika, bet faktiski mēs esam spiesti dzīvot tādā sistēmā, kādu politiķi ir izveidojuši. Līdz ar to es noteikti aicinātu interesēties vairāk par politiku, jo tas ir vienīgais veids, kā jūs varat ietekmēt to, ka valsts tomēr veidojās tāda, kā jūs to vēlaties. Un, nu jā, vegetārisms. Vismaz es ieteiktu varbūt, ja ne visi spēja būt pa vegetāriešiem, bet ja jūs samazināt gaļas patēriņu savā uzturā, tas jau ir ļoti daudz. Projekta rakstīšana. Jā. Protams, ir labi, ja jūs varat savām idejām piesaistīt naudu, bet dažreiz var izdarīt lieliskas lietas nepiesaistot naudu. Tas, ko es jums rādīju Pāvelu Melni, jā, viņš vienkārši uzrakstīja savu iesniegumu, un izrādās, ka ļoti daudziem cilvēkiem tas bija svarīgi. Jā, paldies jums ļoti liels. Paldies arī visiem, kas ir ieradušies šodien. Bija patiešām ļoti interesanta lekcija. Godīgi sakot, pati personīgi ļoti daudz ko uzzināju jaunu. Un bija arī forši tos vārdiņus rakstīt. Jā, aplausi.
Tāpat kā Alice arī var emoji, visi varam emoji savu salikt. Jā, tas ir ļoti jauki. Vai ir kādi pēdējie vārdi, pirms mēs visi dodamies prom? Ne, paldies, paldies, ka jūs klausījāties. Un es domāju, ja jūs tiešām esat atraduši kaut vienu lietu, ko jūs mazliet varat izmainīt, un ja jūs visvairāk es priecātos, ja jūs tajās profesijās, kurās jūs aizietu, ka jūs neaizmirstu par vidas aizsardzību un vienmēr atcerētos par to, ka savā rīcībā jums jāatcerās, kā jūs tomēr to ietekmi varat samazināt. Jā. Bet, nu, paldies arī par jautājumiem, tie bija ļoti interesanti, man pašai ļoti patika. Lai tad jums veicās nākamajā nodarbībā, ne, lekcijā, vai ne? Vai tikšanās varētu teikt tā? Jā, paldies jums. Labi, tad es dodos prom, ja kādi jautājumi droši rakstiet. Jā, visu labu visiem. Ar tējais ir tu stāstīt. Paldies. Paldies.